mēģināsim kopā uzzināt kaut ko jaunu. Kad 20 gadus cilvēkiem ir stāstīts, kad karpu makšķerēšana tas ir nenormāli dārgi un fīdera makšķerēšana tas ir lēti. Paņem kredītu, lai nopirktu savu pirmo makšķeri. Tad ir tās japāņu jaunavas, kas ar savām asarām taisa tos kāds tur kaut kur ārzinās. Kādreiz 90% bija ķer un ēd, tagad 95% ir ķer un atlaid. Bara bum, bara bā! Jauno epizodi filmējam sadarbībā ar veikalu NGT Latvija. Esam pie viņiem ciemos. Došu noteikti vārdu saimniekam veikalā, iztaigāsiet, apskatīties, kas pie viņa ir, un noteikti brauciet ciemos. Čau, Aigars Zumbergs, NGT Latvija īpašnieks. Mēs esam Dunas ielā 5, NGT Latvija veikalā. Un tad es bišķiņ pastāstīšu sīkāk, kas mums ir pieejams veikalā. Kā īstam karpiniekam, tev, protams, vajag visu ēst gatavošanai, tāpēc mēs uzreiz sākam ar to, ar ko piepildam vēders. Mums ir visa veida plītiņas, mums ir visa veida kanniņas, panniņas. Viss, ko teltī, tev vajag komfortam. Ventilātori, gaismas, akumulātori, kafijas taisītāji, gāze. Mums ir sendviču pannas. Nu, kosmos pilnīgākais. Tas ir tas pats, kas būs jebkurā turismu veiklā, bet ziniet, ka karpiniekiem tas viss ir trīsreiz lētāk. Tā kā, neko parādīt, te ir lukturu lukturīši, te ir powerbanku lukturīši, un lai tu teltī var vienkārši 3 dienas dzīvot un nevajadzētu tev kustēties no vietas. Tad ir specifiskās karpu makšķerēšanas lietas, pa kurām es neiedziļināšos, tāpēc, kad šitais viss, tas ir tādam, kurš to nodarbojās, vai tu to nedarbojies, tad nu, es atnācu uz veikalu pastāstīšu sīkāk. Ir signalizātori, visi viņu aksesuāri, tad ir visādas barošanas lietas. Jā, tad ir PVA, kas nezin PVA, tas ir baigi interesantā lieta, ar kuru tu var pievilināt dzīves daudz labāk. Tas ir ūdenī šķīstošs maisiņš, kurā tu var iebērt jebkuru barību. Un līdz ar to, ko tu fīdri nevar izmantot bieži vien, šeit tu var izmantot, piemēram, veselas pelets, veselas boils, tu var piebarot tieši pieliekot pie āķa. Šeit var parādīt, te ir milzīgi plaukti ar dažādām pavadiņu sistēmām. Te tu vari nākt komplektēt, skatīties visu pēc kārtas. Mums arī bišķiņ specializējamies citos makšķerēšanas veidos – feeders, metod feeders, pludiņš. Tas ir pieejams šeit. Tad tur uz priekšu ir spoļas polītes, svinu sviniņi, auku laukliņas. Un tad sākās šitie lielie koka. Tas ir viss mūsu barības. Man liekas, man paliks mutes ausies, stāstīšu pa katru ražotāju, bet jā, šitais viss plaukts ir CC moram. Tālāk uz priekšu ir neš. Protams, tie, kas nodarbojās ar to ikdienā, tie saprot, re, kur ir spols, sākot no augstā gala līdz zemākajiem aerotehniju. Tad ir, te var parādīt uz priekšu, šeit ir tāda eja, kurā ir dažādas mazāk izmantojamas ēsmas, visādi traperi un tā tālāk, ko mēs ikdienā neizmantojam karpinieki, bet ja nu tev vajag, tas tomēr mums ir. Tur ir arī Shimano un lietuviešu barības, re, kur aikībaits. Tikko Latvijas čempionāti novinēja šī te varība, komanda, kas viņu izmantoja, Crazy Fish. Sticky Bites, populārākā barība Anglijā. Dudī Bites, rekurot Dudī Bites parādīt. Pasaules čempionāti uzvarētāji 3 reizes, arī pagājušajā gadā Anglija izmantoja viņus. Tad ir Dynamite Bites, rekur Redamo, iekazīgs ir Redamo sapratīt. Un vēl visādi mazās barības, tad nutrabaits un lietuviešu barības un viss kaut kas. Un tad ir kāts, pie mums ir vienīgā vieta, kur tu vari Baltijā iztestēt visus karpu kāts, arī spinningus var paņemt testam, tā kā nāc ciemos. Te tu viņus var pakratīt, palocīt vai kādreiz atbrauc ar mums kopā pamakšķerēt, varēs viņus arī pamētāt. Mēs tev apģērbsim, būs somas, telpis, viss, bet tas ir tālāk dziļāk noliktavā. Tā kā nāc ciemos, Dunas jau 5. Mazais bonus. Tā kā mēs arī nodarbojamies ar spinningošanu, tad re, kur mums šitais te maziņais, tas ir monkey lures plaukts. Pilns viņu piedāvājums. Te ir aukliņas, te ir Shimano wobbleri. Ja nezinājāt, tad Shimano izdevis jaunu wobbleru sēriju, strādā perfekti. To mēs redzējāt arī Latvijas čempionāta rezultātos. Un re, kur ir keitečs, re, kur ir vēl viss kaut kas lašiem. Tā kā nāk ciemos, tie arī visu atradīsiet spinningam. Tiekās! Jauns konkurss jaunajai epizodei NGT Latvija. Aigar, pastāsti, ko varēs cilvēki dabūt balvā, jo šī tāda balva mums vēl epizodē nav bijusi.
Nu, es teicu par to budžeta ekipējumu, bet šitais ir bišķi virs budžeta ekipējumu. Šitais būs apmēram 200 eiro vērtībā. Viens kārtiņš, viens polīts, divi signalizatoriņi un kaut kādi varībiņš, redamo, pitch pepper. Tā kā 200 eiro vērtībā, noteikums tev izstāstīt. Jā, skatieties jauno epizodi, noteikumi būs tur, piedalies konkursā un gaidi izlozi. Čau visiem, ceram lielo, 16. epizode. Šodien runāsim vairāk par karpām nekā par kaut ko citu, kas ir mums netipiski, bet tāpēc man būs tādi iesācēji jautājumi, kas droši vien viņiem liksies smieklīgi, bet nu, mēģināsim kopā uzzināt kaut ko jaunu. Aigars Zumbergs, veikala NGT Latvijā īpašnieks, šefs galvenais. Un tad jā, mēs parunāsimies par to, ko viņš dar ikdienā, jo es sapratu ne tikai karpus, bet arī mazi asarīši tiek ķerti. Mēs visi ķeram, jā. Nu vēl. Tā kā jā, varbūt izstāsti uzreiz jau, kāpēc karpas, kā tu pie tā vispār nonāci, jo nu, es biju šogad aizbraucis pie tevis uz čempionātu, man daudz kas nebija skaidrs, tāpēc varbūt pastāsti, kāpēc izdomāji mēģināt ķert zivis, kas pa lielam, nu labi, ir izņēmumi, ka ķer arī savvaļā, bet tomēr pārsvarā tas ir dīķis. Stāsti. Karpas, nu kā, tu ikdienā ķer visas zivis. Ko var noķert, to tu ķer, tu esi īsts makšķernieks, tu ķers visu. Bet tad ir piesaist kaut kāds konkrēts zivtiņš. Vienam asarīts, vienam līdaka, vienam lasas, vienam karpa. Un sapratām, ka tās karpa makšķerēšana diezgan interesanti ir. Un sapratām arī to, ka viņa Latvijā ir dārga salīdzinoša. Tu karpu var noķert uz jebko, protams, bet lai tu to darītu profesionāli, iet sportā iekšā. Un tad tev vajag ekipēm kaut kādu. Un mēs sapratām, ka tur ir niša, un tad mēs iegājām tajā nišā iekšā. Jo mēs zinājām, ka ārzemēs to cera, nu 90% cilvēku ārzemēs ķer karpas, 10% nodarbojas ar fīderu makšķerēšanu. Šeit tas ir otrādāk, tāpēc, ka 20 gadus cilvēkiem ir stāstīts, ka karpu makšķerēšana tas ir nenormāli dārgi un fīderu makšķerēšana tas ir lēti. Līdz ar to mēs sākām nodarboties ar to biznesā tieši tāpēc, ka mēs gribējām pierādīt, ka to var darīt arī daudz lētāk. Ok, bet teiksim, pati tā copa, kā tāda, kas tev... Jo tu jau pats ķer karpus daudz. Jā. Kas tev tieši uz to pavilka, jo labi interesanti, nu, jebkura copsāziņa ir interesanti, bet nu, tieši karps, tad tomēr ir tāda, nu, to ar karpu inventāru baigi neaizbrauksi paķert kaut ko citu. Nu, jā. Kāpēc? Nu, kāda ir tava rekordzīves? Smaguma ziņā. Es nezinu, nesvērs, nu, gan jau kaut kas ap 9 kilogramu, nu, jā. Kaut nu, kas tāds, jā. Nu, redzi, ja tu gribi izvilkt savu rekordu zīvi, tu mēģināsi izvilkt maksimāli lielāko zīvi, un tā jā. Ir karpa. Ar ko tu vienmēr sāc bernībā? Nu, maziņi, jā. Dīķis, mailītis, tad jā, ir asarītis, tad ir karūsiņa, tad ir līnis, breksis, tad ir līdakas, zandarti, laši, un tad ir karpas. Nu, jā. Ģeometriskā progresijā tu audzi uz augšu. Nu, liekas, karpa ir tas augstākais solis, kurā tu vairs lielāko zīvi noķert. Nu, pašapliecināšanās lielākas zivis labāk jūties par sevi. Tad tu meklē, kā tu noķert. Nu, cilvēks meklē to pašapliecināšanos, jā, un tad tu meklē, kā lielāku zivi noķert. Un karpa ir tas, man liekas, pats maksimums, ko tu var noķert. Vismaz Latvijā. Jā, bet nav tāda sajūta, ka tu pieņemsim, nu, ka tu kaut kā bišķiņi tomēr apšmelc sevi. Nu, labi, tu esi noķers 20 kilo karpu, piemēram, jā. Bet tas ir no dīķa, un viņas tur ir, nu, tā kā mākslīgi augusi. Nu, pirmkārt aizbrauc un noķer to 20 kilo karpu. Nē, arī, karpu, protams, dīķi. Jā. Tu biji dīķi, kurā ir 25 kilo karpus, un tu noķeri septītnieci. Septītnieci. Jā, nu, vot, septītnieci citiem ir tā vidējā zivs. Tev tas ir rekords. Bet ir arī savvaļā ļoti daudz tās zivs, un jau vairāk tu ar to nodarbojies. Piemēram, es biju izstādē Nīderlandē šogad. Jā. Nīderlandē viņiem ir pie izstādes ieejas milzīgs akvārijs ar karpām, kurā cilvēks pieiet, samaksā 5 eiro, paņem to karpu, ko viņš viņu dara, viņš neved viņu mājās cept. Viņš pāriet pāri ielai un iemet viņu kanālā. Okay. Tikai tāpēc, lai viņiem būtu vairāk karpas, ko ķert. Viņiem kultūra ir pavisam cita. Viņi nodarbojās ar aktīvu karpu pavairošanu. Lietuvā bija pagājušajā gadā akcija uz Ziemassvētkiem uzdāvināt sev nevis dāvanu, bet tu nopērc no Maksimas karpu un palaidi viņu savvaļā, lai būtu savvaļas resursus lielāks. Latvijā, ja viņi varētu salaist pilnu Daugavā karpām, es domāju, 90% Latvijā nodarbotos ar karpu makšķerēšanu, nevis ar fīderēšanu, tāpēc, ka tu varētu noķert to lielo, to foršo, to milzīgo zivi, to savu rekordu. Bet, teiksim, nav tā, ka, nu labi, te jau mums nākošā epizode mums būs par didzi uztupu no Bjorka, mēs tieši arī pieskārāmies invazīvām zivīm un tā. Labi, karpa, ka laikam neskaidās invazīvi, jo tomēr viņi savvaļā dzīvo, un ir daudz gadījumu bijuši, kad karpa
pamūka arī no dīķiem, kad dīķiem ir kaut kāda pārplūde, un tad tā pati venta, es saprotu, tur ir nu, ļoti daudz teiksim, tās karpas, ko citi uzskata, ka tā ir savvaļas karpa, bet patiesībā viņa ir nu, kaut kad pamukusi vienkārši no dīķiem uzplūdes, un viņa tur it kā dzīvo. Bet vai, teiksim, tā no maksimā pērkot karpu un laižot ūdenī, tur kaut kādas slimības, kaut kas, domā, tas neievazātos? Es domāju, tas ir mazākais no visiem riskiem. Maksimā pirktā karpa, ka ievazās slimības. Tāpēc, ka maksimā pirktā karpa ir vesta no tās pašas audzētājas, no kuras ved uz to pašu dīķi, no kuras izmūk pēc tam tās zivs ārā. Es drīzāk domāju, ka Latvijā, ņemot vērā mūsu koordinātas geogrāfiskās, mēs esam tajā augstuma zonā, kur karpa nespēja sevi atvairot savvaļā, atražot. Un līdz ar to mums ir mākslīgi, tāpat kā ar citām zivīm, zandartiem, lašiem, nu, viņus pavairojot. Mēs sakam, mums nav savvaļā karpas, ko ķer. Jā. Bet tas ir tāpēc, ka mēs viņus nelaižam savvaļā. Un viņai vajag tos konkrētos grādus, konkrētos ūdens slāņus, zāļu daudzumus un tā tālāk, lai viņi varētu sevi atražot. Un man liekas, ka te tas galīgi Latvijā nav attīstīts un nenotiek. Jā, jo šeit es esmu īstenībā dzirdējis arī pat no dīķu saimniekiem, kad pat dīķos viņus reti, kad, nu, un tu kur... speciāli taisni ārstošanas dīķus seklus, lai silts ūdens vasarā uzkars zāļainas, lai viņām ir kur iznārstot, un tad no turienes tu nestās zivis projām. Pasties, visas tās zivis, kas ir izmukušas no upesciem dīķiem uz Joglas ezeriem, Ķīšu ezeriem, visas, kas ir Daugavā iekšā, nu, ja viņas būtu tik invazīvas un tik ātri vairotos, mēs tagad nevarētu tikt no viņām vaļā. Bet kāda ir realitāte? Realitāte, cilvēks rekord noķērā 14 kilo karpu Daugavā, un pa viņu uzreiz raksta žurnālā uz vāku viņu uzliek, tāpēc, ka tas ir nenormāli neticams gadījums, kas ir noticis. Jā. Nu, tā ir skarbā realitāte. Jā, īstenībā es tā par šito nebiju aizdomājies. Jā. Bet, labi, pieņemsim sacensības un tā, nu, labi, katrā sacensībās ir adrenalīns un tā, bet tas, ko es novēroju, kad es biju aizbraucis pie tevis tur, kad mēs pastaigājām apkārt uz to svēršanu, ka cilvēki tur izvelk ārā, nu tā 10 kilo karpu, ka tur ir principā nula emocijas, nu tas ir tas nozīmē ko, ka nu tev tā no 10 kilo karpu jau nozīmē tas pats, kas man tur izvilk mēru zandartu apmēram, jo nu tomēr nu 10 kilo zivs, 10 kilo zivs, nu un bet tur tā, kad ja tur komanda viss ir, pārsvarā visi sēž steltī, nu labi, tur viens izvelkās ārā sečuku, nu tad labi palīdzēs tā kā iesmelt, bet nu nav tas Nu, teiksim, ja laivā cilvēks vilk 10 kilo zivi ārā vienalga kādu, tur, man liekas, emocijas būtu tāds vājprātīgs kosmos, kad... Jā, bet tas ir viss salīdzinājumos mērogos. Ja tev rekords ir 15, tu izvelc 10, tas ir tas pats, kas līderi. Tev rekords līderi ir metrs, tu izvelc 70, kāda tev no tā starpība? Nu, 70 kārtē, jā. Arī ar asarīti. Tu izvelc 50 asarīšus, un tu jau pēc katra nepaldē sev neap... Nē, protams, jā. Nu, tāpēc, salīdzinājumos mērogos 10 karpa, 10 kilo karpa ir milzīgi, un dažos dīķos tas ir rekords, ir īpaši tajos pašos maksas dīķos. Bet vienam tas būs milzīgs prieks, vienam nebūs. Protams, tās sajūtas notrulinās. Tas varbūt ir viens no iemesliem, kāpēc es šogad sacensībās nepiedalos. Jā, tāpēc, kad nav vairs tās sajūtas, kāds bija priekš. Viss ir piedzīvots būtībā. Tu esi uzvarējis, tu esi zaudējis, tu esi noķēris rekordus, tu esi dabūjis balvas, tu esi, nezinu, gājis cauri visam. Un tad gribas kaut ko citu pamainīt, tās sfēras gribas. Un tāpēc tam droši vien gribēsies atgriezties. Cik tev ir rekords? 14,3. 14,3. Nav nekas iespaidīgs liels, bet tas ir noķerts tepat Latvijā. Un citi aizbrauc uz Horvātiju, noķer 20, un tad uzskata, ka tas ir viņu rekords. Jā. Tādā dīķī, kur tā ir mazākā zivs. Nu, tas arī tādās salīdzinājumos mērogos. Un, bet ja tieši par sportu, es tā pārsteigts, ka arī sievietēm tas ir baigi populāri. Nu, labi, ir sievietes makšķernietes, un ir labas makšķernietes arī visās kategorijās. Bet, ka karpās ir baigi daudz komandas, kas tieši sievietes brauc, sēž un arī, piekam, ļoti labi sēž. Tā ir tāda filozofija, kur varētu veselu epizodu atvēlēt, jo pārsvarā sievietes makšķerē, tāpēc, ka viņas grib darīt to pašu, ko dar viņas vīrieši. Jā. Vīrietis aizbrauc makšķerēt, sievieti piesakās līdz, un tad, protams, ir tie vīrieši, kas grib tikt projām no viņām. Arī, jā, bet tad ir tāda, kur vajagprāt pavadīt laiku vairāk kopā. Es arī savai sievai teicis, kad, jā, dāmas, es esmu aizņemts, piedodiet. Es teicu, ka lai brauc ar mani kopā makšķerēt, un arī viņi ir vilkuši šīs zivs, bet viņi tas neaizrāva. Bet iedomājies, jūs aizrāva viens hobijs, jūs varat biežāk laiku pavadīt kopā. Pat komandas top, mēs braucam uz pasaules čempionātiem ar tām pašām meitenēm. Tāpēc, kad salīdzināmos aspektos, tas hobijs ir foršs, makšķerēšana ir foršs hobijs, jebkura makšķerēšana. Jā. Tāpēc arī mēs popularizējam makšķerēšanu kā tādu. Mēs bērniem viņu popularizējam sievietēm, vīriešiem. Un ja tev iepatīkās foršs hobijs,
tikpat labi tā varētu būt braukšana ar motociklu, vai arī ūdens moci, vai arī lekšana ar izpletni. Tas viss ir forši, katram savs. Bet, nu, tas, protams, ir dārgāk. Un, ja jūs atrodat to kopīgo hobiju, tad tur ir tās sievietes iesaistās. Un, teiksim, pagājušā gada pasaules čempionātā sievietēm, kur mēs bijām kā treneri aizbraukuši, pusi no komandām bija atbraukuši sievietes, tā kā, nu, kur vīri makšķerē. Jā. Komanda, lai nokomplektētu, tev jāpaņem pusi no meitenēm, kas nemakšķerē, kuras tikai atbraukušas līdz treneriem tā kā palīgi. Un tad tu skaties, kā meitenes, kuras to dara varbūt pirmo reizi, varbūt trešo, varbūt piekto, cīnās par pasaules čempionu titulu. Un savai tur mūsējām gāja baigi labi. Un... Trešā vieta komandās, otrā vieta individuāli. Jā, un bija arī tā dīķa rekord karpa noķerta laikā. 20 kilo, jā, karpa, milzīgi. Viņu gan nevarēja smuki nobildēt, jo naktī sakts vidū tas bija un lika uzreiz atlaist vaļā, jā. Lai nemocītu to zilti. Tā ar trofejām dara. Ok. Viesuļvētra tuvojās. Viesuļvētra. Ja mēs vienā brīdī pazūdam, tas ir tāpēc, ka tā krusta lielā atnāca. Jā, jā. Ok, sievietes tas ir, tad tagad man jau pašsaprotam, nu tā. Bet tev bija arī tajā dīķī, kurš bija aizbraucis, tas tev bija pēdējais noslēdzošais posms. Un tur arī junioru komanda bija, kas nozīmē, ka viņi bija sevi pierādījuši jau... viņi bija sevi pierādījuši jau iepriekš atlasē, priekš teviem mačos, jā? Negluži tā. Ir tā, ka pasaulē, tāpat kā Latvijā bērnu makšķerēšanas sports arī attīstās. Jā. Man liekas, kad ir kādas divas vai trīs kategorijas, kurās notiks pasaules čempionāti. Bērniem sākās ar kludiņu, tas viss, protams, tagad būs arī karpa makšķerēšanā. Un tas iet roku rokā, piemēram. Nu, mēs uztaisam bērnu mačus un paralēli kaut kur pasaulē cits to izdara, tauriņa efekts. Un sanāk, kad mēs diezgan laicīgi sākām atbalstīt jauniešu makšķerēšanu. Un pats fenomenālākais bija tas, ka nevis vecāki velk bērnus makšķerēšanā, bet bērni velk vecākus makšķerēšanā iekšā. Un vairāki bērni, kuri paši makšķerē un vecāki ir nu, tā kā ievilkuši iekšā. Un līdz ar to sāka vienkārši veidoties tā vide, kurā var uztaisīt bērnu mačus Latvijas čempionātu, tā skaitā pagājušajā gadā kartu makšķerēšanā, kur piedalās vairāk kā 20 cilvēku. Ja iepriekš tik daudz cilvēku nepiedalījās pieaugušo čempionātā pirms 10 gadiem, tad ir uztaisījusies tā vide, jo ir pieejams ekipējums, ir lētāks viss, ir vairāk dīķi, kur makšķerēt, vairāk karpas, ko ķert, tas viss iet roku rokā. Līdz ar to ir arī jaunieši, kas makšķerē, un līdz ar to ir arī tās jauniešu izlases, ir mazāki līmeņi, ir U12, tagad U14, U16, U22 pasaules čempionāti. Tā kā līdz tam mēs esam izauguši. Tikko bija tehniskā pauzīte, jo gadsimta vētrajā, nu, te jums rībēja tā, ka mēs paši sevi nedzirdējām. Man liekas, pat nedzirdēja, ko es domāju, bet klausies, palikām pie jauniešiem. Tu tev kaut teici epizodes sākumā, ka mēģināji pierādīt to, ka karpa cope nav dārga. Tas man liekas, nu arī es pats visu laiku esmu uzskatījis, ka tas viss maksā vienkārši vaiprātīgi kosmosu. Un, jo karpa copē, kas ir vajadzīgs, tas ir nu, tomēr kaut kāds komforts un tas viss komforts. Tur aizbraucot uz čempu, paskatoties, tur kāti stāv statīvos pīkstuļi, beņķi tādi, beņķi šitādi, telts tāda, gulta pašam, gulta karpai. Nu, tur... Tā ir mūžīgā diskusija. Jā, jā. Tas ir jautājums, vai karpa makšķerēšana dārgākais sporta veids? Cik laiva izmaksā? Nē, protams, jā. Par to tas vienkārši tāda, nu, tad ir tas kaut kāds stereotips, un arī es saku, man arī viņš visu laiku ir bijis. Un, nu, pieņemsim, es saprotu, ka tu tavā veikalā jūs mēģināt tad nevis kaut kādu tur to pašus kaut kādus griestus, ja, bet kaut ko tā kā... Mēs sākām ar to kaut ko. Mēs sākām ļoti kvalitatīviem budžetiem, jā. Kas ir karpu komplekts, piemēram, spola 20 eiro, kāds 30 eiro, 50 eiro, brauc ķer karpu, tu uzliet signalizātoru 15 eiro uz mazās štate. Šteker un viss tevi pa 100 eiro karpu kompleksu, kur tu var noķert karpu, izvilkt, viss būs normāli. Jā. Tas ir tas pats, kas sāk spinningot. Jā, ok, tev vajag otru kompleksu, tev vajag lielāku statīviņu, ok, vēl 100 eiro klāt. Pulti gribi klāt, vēl 50 eiro klāt, tas, protams, viss apaug. Tad tu gribi pa naktīm ķert, tev būs telts būs tur 100-200 eiro, krutāks būs 500-600 eiro. Un tad tev vajag šitādas foršas karpu krēslas, kurā sēdēt visu dienu un gaidīt to zivi, lai būtu ērti. Tad tev vajag gultu, kurā gulēt pa nakti un visu turismu gatavošanai. Tāpēc arī cilvēkiem liekas, karpa makšķerēšana nenormāli dārga. Bet ja tu to dari pakāpeniski, tu katru mēnesi ieliec 100-200 eiro no savas algas. Tu neizdzer kafiju, neizdzer to otru dzērienu. Tev
sanāks. Nē, nu tas tā ir, jā, protams. Es varu pateikt, manam asistentam, kuram tikko palika 18 gadi, viņš 4 gadus vienkārši mūsu komandā startē. Jā. Lēnām krājot naudiņu, viņam ekipējums ir krūtāks nekā visiem citiem te Latvijā. Viņš paņem vienu pārdod, paņem nākušo pārdod, un tā viņš ir izaudzis līdz vienam no krūtākajiem ekipējumiem Latvijā, un viņš varētu braukt startēt čempionātos. Nu, tas ir 4 gados, protams. Tas nav tā, kad aizbrauks nopirk uzreiz pa 5 štukām sev ekipējumu. Mm. Bet, nē, nu, bet skaidrs ir, jā, nu, tas tad ir kā jebkurā copas veidā. Tu vari sākt lēnām, patīk, nepatīk, nepatīk, apstājies pie tā, ko tu tur esi sapirts, pārdod un meklē savu nākotni. Tāpēc arī karpu makšķerēšanas sfēra aug Latvijā. Jā. Tad, kad es sāku, mēs bijām kādu 1000, tagad varētu būt kādu 5. Jā. Es ceru, ka pēc vēl 5 gadiem būs kaut kādu 25 tūkstoši, jo, ja tu var sākt 100 eiro, nevis kā kādreiz tas bija, es atceros, bija vienā slavenā žurnālā, jautājums, cik jāmaksā karpu makšķerēšanas ekipējumam, un slavens veikalnieks atbildēja viņam, sveiks tavam ekipējumam ir nepieciešama viena mēneša alga, bet ja tev ir maža mēneša alga, tad paņem vēl vienu mēneša algu kredītā. Tāds kosmos paņem kredītu, lai nopirktu šo pirmo makšķeri. Nu, tāds kādreiz tika uzskatīts. Nu, tas tā galīgi nav. Jauna epizode, un, protams, jauns konkurss. Un konkursā nebijusi balva, kas ir pilns karpu komplekts, ir kārts, spole un arī signalizācija. Piemetīsim vēl kaut ko klāt pēc izvēles. Un tas, kas tev ir jāizdara, komentārā ieraksti karpas svaru, savas lielākās noķertās karpas svaru un mazu aprakstiņu, kā tev tas izdevās. Bet, ja tev gadienā nav sanācis noķert karpu, bet tev šito visu gribas, tad kas jāizdara? Tad ieraksti, kur tu gribi nost, tā kā tev sapnis, cik liela būs tā karpa, uz ko tu viņu noķeri, kā tu viņu noķeri. Jā. Paņem, izdomā. Izdomā. Vizualizē, jā. Kā ar šito te tu to izdarīsi. Uzraksti un izlozēsim uzvarētāju un varēs braukt pēc savas karpas. Nu jā, un tu pa to lēto galu. Tas ir viens, ar ko mēs sākām, bet tajā brīdī, kad mēs sapratām, ka cilvēkam vajag vairāk un vairāk, un tad mēs sākām no tā mazā 10 kvadrātmetru veikaliņa, esam izauguši taizmugurē. Redzi, kas mums te ir. Jā. Tas, man liekas, ir Baltijā lielākais karpu makšķerēšanas veikals, tikai tāpēc, kad mēs gribam tagad pilnīgi visiem visu piedāvāt, jo, nu, protams, rocības ir dažādas. Bet tagad tu redzi, aizmugurē ir Sportex, aizmugurē ir visādi citi brendi, un mēs piedāvājam tagad arī to augsto galu, lai paši varētu braukt uz mačiem viņu izmantot, protams. Jā. Un lai varētu piedāvāt arī citiem. Jā, ok, par dārgo galu pieņemsim. Kas karpu makšķerēs ir tas dārgais, jo, nu, labi, spinningu skaidrs, viņš tur ir nenormāli viegls, viņam ir tā jūtība, tur ir, nu, tu paņemot rokās jūti to, kas tur ir, jā. Bet spinningam tev skatu visu laiku ir jātur rokā, un tev ir aktīva copa, karpa tomēr, nu, tu paņem, nu, man, no manas skatu punktu, pilnīgi vienalga kaut kādu bomi. Jā. Jūris kātu kaut vai jebko. Slotas kātu. Jā, tu iemet tur to boilu, nu viņi tev tur stāvēs. Tur, nu, kamēr tu izdomās pārmest, vai es tur es dzirdēs, ka citreiz jūs tur vispār iemetat stundām kaut kādām 10, un viņi tur vienkārši stāv. Sportā vajag dārgos kāds. Mums ir bijis, kad cilvēks atnāk pie mums ar ikdienas makšķerēšanai, paņem jūras kātu, jo viņš ir 10 eiro lētāks nekā karpu kāds. Jā. Viss notiks, derēs. Viņš atnāk pēc nedēļas un saka, čau, es varu dabūt atlaidi karpu kātam, atdodot jūras kātu atpakaļ. Es viņam uzreiz jautāju, plecs sāp, ja? Saka, nenormāli. Tāpēc, kad viņš visu laiku, nu, tā kā sanāk vairāk mētā, nekā jūras copē, vairāk sanāk vilkt, īpaši, ja tev zīves ķerā. Jā. Un tur tev vajag to ērtumu. Un ja tev vajag sacensību kāds, kas ir 300, 500 eiro, ir arī dārgāk, tad tev vajag, lai viņš labāk sien zīvi pie krasta. Līdz ar to viņš ir jūtīgāks. Bet tev nevar būt tālmetiena kāds un jūtīgs reizē. Tad ir tās japāņu jaunavas, kas ar savām asarām taisa tos kāds tur kaut kur atzinās. Un tāpēc arī viņi ir tik dārgi. Un viņi tiek uztaisīti no kvalitatīvākiem materiāliem. Tas kāds metīs to pašu distanci un tālāk nekā tas bomis, bet viņš labāk piesies zivu un būs daudz jūtīgāks. Nu, tur ir tā liela atšķirība. Tev būs patīkamāk ar viņu makšķerēt. Ok. Un cik metri ir tas metiens? Nu, reāli, es pieļauju, ka jūs tur metat arī pār 100 metriem, ne? Pār 100 metriem met visi, tā kā metriem pāri visi met. Tur reka puika bija tikko mums atnācis 14 gadīgs, viņš arī met pār 100 metriem. Ok. Mēs street fishingā spinningus metām 80-90 metrus.
Karpinieku skola, castings, zin kā, tas atrenējies un tad blakus stāv un met tālāk nekā konkrēti, varbūt arī tas rezultāts uztaisās citos makšķirēšanas veidos. Bet, ja runājam par distancēm, tad mums bija pagājušajā castinga atlase ar 0,25 auku, pirmai vietai 180 metri, otrai 170, 160, man bija 150 metri. Tā kā, tas ir tā, sistēma aizmest 150 metrus jāvar, ja tu gribi nu, sportā piedalīties. Bet sportā jau noteikti arī tas ir no svara. Labi, es saprotu, ir mači, kur ir ierobežots tas atmešanas attālums. Jā. Bet ir mači, kur droši vien, ka nav, un tad tur tas tavs spēks no, dabūt to sistēmu tālāk visiem citiem. Tas, ka tu to vienu reizi var izdarīt pa dienu, tas neko nemaina, jo tev ir jāmet 4 kāti, ik pa stundai, tajā distancē 72 stundas no vietas. 72 stundas pareizināt 4, tas ir 280 reizes, tev kāds ir jāiemet tajā distancē. Tas ir darba kāds. Un tad ir spoda kāds barošanas, kas tev tajā distancē jāiemet, ir vēl 50 kg barīts, kas ir vēl 500 reizes. Tad rēķina tev dažreiz sanāk pie 1000 metieniem komandā izdarīt 150 metru distancē. Nu, labi, 150 ne, bet 130 metros. Nu, ir, kad to dar 150, mēs teiksim, to varam darīt 130, 135 metri. Un tur jums tā fīča ir, kad jūs reāli visu laiku metat vienā vietā, ja? Nu, līdzīgi kā fīderī, jau ne? Mēs barojam vienu vietu, bet ķeram mēs. Meklējam, kur tās zivs varētu būt. Reti, kad tu makšķerē, tā kā ķer uz tās vietas, kur tu baro, pārsēt, to dari apkārt. Pienākošo zivu tu mēģini noķert. Jūs ar kuģīšiem arī vada tās? Ir darīts, bet sacensībās nē, un ieteik nepierast. Tad, kad tu šitā sēdies ērti krēslā un tev vairs nevarēs iemest, tad varēs ar kuģīt, kamēr jauns tikmēr mētā. Tas tomēr okay. ir treniņš, tas tomēr ir sports. No jā. Makšķerēšana sports. Jā, baigi interesanti. Un cik daudz barību jūs tur ieliekat? Nu, vienā sesijā, piņemsim. Vienā bagažniekā līdzi. Mums ir bijis līdz 200-300 kg barības līdzi vienai komandai. Un tad tu skaties, ko no tā viss iztierēt. Un tad, nu, ir bijis, ka 90 kg paliek ezerā. Un tas ir nu, tad jau ir barība, bet tur jums kopā liekat arī kaut kādas boilas un visu kaut kādas ķēmas, ja? Visiem liekas, ka tas ir nenormāli dārgi, bet tad, kad tu paņem pelets pa 2,50 kg un tīģerieks pa 3 eiro kg, kukurūzu pa 1,50 kg, saskaito visu kopā un tev sanāk vidējā barības cena 3 eiro kg. Tad liekas 90 eiro, tas ir 90 kg boils, tas taču ir 1500 eiro, un īstenībā tu aizved uz to sesiju. Uz trim cilvēkiem sadalt 450 eiro, tas ir 150 eiro no cilvēka. Nu, tas neliekās kosmosa priekš sporta. Bet norauj 5 svoblers, cik tas ir tieši tas pats. Arī, jā. Jā, interesanti šitais viss. Un man liekas, kad, kā ir vispār ar kartu dīķiem, tur jau arī, es saprotu, tā popularitāte aug. Jā, mēs daram visu, lai būtu vairāk karpidīķi. Vairāk karpidīķi, vairāk karpinieki. Tā korelācija iet uz priekšu. Vairāk, kur makšķerēt, tiksim, aizbraucām uz Tukumu, tur ir tāda draudziņa dīķi. Ar sievu pamakšķerēt, mājiņā pasēdēt, pamakšķerēt. Un redzam vietējie jaunieši. Viņi nevis iet tusēt, nevis viņi iet kaut kur apkārt vazāties. Viņi sēž pie dīķi makšķerē karpas. Es viņiem pieeju pajautāju, kāpēc jūs to darat? Saka, mums nekā cita apkārt nav, mums ir tikai karpidīķis. Viss, tas ir vienīgā vieta, kur izklaidēties, un viņi sēž un makšķerē, un viņi noķer to azartu, viņiem ir tas tusiņš. Jā. Visu nakti uguns, kur sēž un gaida to zīvi. Un kāda vispār ir tā, nu, teiksim, labi, es zinu, kad ir mums kaut kādi 2-3 foreļdīķi, uz kuriem mēs braucam, kur ir tas nosacījums, ja tu izvēlas tev tās zīves ir, nu, jāņem. Jā. Labi, foreļs arī viņām tur tā izturība nav baigā. Kā ir ar karpadīķiem? Kādreiz 90% bija ķeru un ēdi, tagad 95% ir ķeru un atlaidi. Bet tur nav tā, kad ir kaut kāda dīķa, kas nāk un saka, o, tu izvilki, nē, apakaļ viņu nelaid, tev tagad ir jāpēr. 2-3 dīķi ir gaļas dīķi, kur tas ir viņu galvenais biznes, bet tas mirst šitā. Tāpēc, ko tu darīsi ar 20 karpām? Tas ir tas pats, kas tu noķer 30 forels, ja tu neķer prieš kādu citu, ko tur viņam darīsi. Nav vispār nekādu variantu. Kā ķeru un atlaidi. Un auga karpu lielums vidējais, tā kā mēs sākām ķert karpus profesionāli pirms 5 gadiem, tad aizbrauc uz dīķi, kāds dīķi lielākā karpa 6-7 kg. Tagad aizbrauc uz 14-15 nav retums. Visi saprot, ka visi grib lielāku zivi, visi zina, ka viņiem sportus vajag pievilināt, un līdz ar to viņi laiž lielākas zivis, audzē viņas, baro viņas. Tērē nauda tajās, nevis ielaiž 1,5 kilo karpus, kurus tagad atbrauks opīts, noķers un apēdīs. Jā, bet Un arī es tā īsti nekad neesmu sapratis to karpus gastronomisko vēstību. Es nezinu, man personīgi viņi negaršo, bet paskatoties arī lielveikalos, tajā pašā Maximā Rimī, tā karpa tur ir
Nu, viņi ir vienmēr, un bija arī dzīves, viņas tur tajā akvārijā peldēja. Tagad es neesmu ievērojis, man liekas, ka tas ir pazudis. Bet tirgu arī tur, nu, aizbraucot, tur tās kastes ar dzīvām ir pilnas, viņas tur lēkā ņemās. Un ja jau viņas ir, nu, tad jau cilvēki viņas laikam pārku un ēd. Nu, tāpēc es tā... nebūšu īstais cilvēks, kam to jautāt, jo es dzīvē nevienu karpu neesmu paturējis. A, ja? Es esmu paturējis trīs brekšas, es viņas pats nokūpināju, pats viņas pagaršoju un pats viņas izmet ārā, jo es sačukarēju dzīvi. Es labāk aizies veikalu nopērku, zin kā, ja tu nemā gatavot, tu pēc gatavu un viss. Ja. Ok, bet, nu jā, jo es tā nezinu, bet... Jā. Grūti pateikt. Es pat godīgi sakot, es saku, man arī tad, tieši tad, kad es biju pie tevis dīķi aizbraucis, ja, tur man vajadzēja vien tā 2-3 kilo karpiņu paņemt priekš svinībām, priekš kūpināšanas. Nu, tur dīķis saimnieks pateica, ka nē, viņam zivis svētas, viņš negrib, ka viņam zivis ēd. Nu, ok, respekt, es to respektēju un viss kārtībā, bet tad ar tā liekas, nu, tu audzē. Nu, tīri un kaut ko jau arī gribas arī, nu, tā kā apēst, es nezinu, tā liekas. Man liekas, tas ir vairāk tā kā ir tās audzētās, kas audzē dzīvnieks gaļai, un tad ir tie mini zoodārzi. Tās mini zoodārzi paliek populārāki par fermām, kur tu vienkārši to dara dēļ gaļas. Nā, nu, sabiedrība iet uz priekšu. Arī, jā. Tagad zivis pāršā visas spērk no zivju audzētavām. Aizbrauc uz turienu, nopērc, cik zivis gribi un viss, un ved un gatavo viņas. Viņa ir tieši tā pati zivis, kas ir ielaista tajā dīķī, tikai tu viņu nenoķer pats. Nu, vienmēr ir tā pievienotā vērtība, pats noķer, pats ēdīs, jā. Tu zini, jā. Bet nu, tagad tas paliek mazāk un mazāk populāri. Jā, interesanti, jo... Bet, teiksim, labi, pieminēju tām karpām vidēju izmēri, tie 14, 15, 16 kilo, kas jau ir tā kā maksimums jau sasniegt. A kā tie dīķi to dabu un gatavu, jo, nu... Es nesmu, nu, ja viņi tur ielaida tur kaut kāds 2 kilo karpus, pieņemsim iekšā no audzētavām, ja, tad sanāk, kaut kas tiek izķerts, vai arī viņiem viss tās 2 kilo karpus ir izaugušas tagad tā, ka tur tajos dīķos valda vienkārši vēl. Tas ir tāpat kā cilvēkiem, re, kur ir Arvis Ančevskis 1,90 m, Aigars Zumbergs 1,84 m un Kristaps Porziņš 2,21 m. Okay. Un tad, un redzi, tikko bija viena Kristapa Porziņa noķēra ūdens krāta VX, un tas tagad ir Latvijas rekords. Un tajās pašās arī audzētavās ir tie kaut kādi karpveidīgie, kuri izaug tajos milzīgajos izmēros, un tad pēc tam viņus piedāvā tiem dīķiem, protams, pa lielākām cenām. Ajā. Ja tu vari piedāvāt pa parastu karpu, tur 4 eiro kilogramā viņš ielaiž savā dīķī, tur līdz 4 kilogramiem, tad jau šitās lielās jau tur ir 10-20 eiro kilogramā. Un tad no tām pašām audzētavām, skrundā, piemēram, viņam ir atsevišķi dīķi ar lielajām zivīm, vaislas zivis, kuras visu laiku sev atražo, un tad vienā brīdī viņš ir pārāk liels, lai sev atražotu. Nu, ir tā diskusija, protams, no ihtiologiem, vai lielās zivs ir derīgi, nu, jā. Tipa līdakas tās pašas. Lielās līdakas nenesot nārstu, jo viņas apēdot mazās līdakas tikai un radot postu. Nu, viedokļi dalās. Un tas pats ar lielajām karpām. Tajā brīdī, kad viņas paliek viņam nedarīgs, viņi atdod pēdējos dzīves gadus, lai viņas pavada pie sporta dīķi. Teiksim, tur 5-6 gadus viņas var kāds paraustīties lupām. Bet tu zini, ka, nu, teiksim, dīķos ir arī mums dīķi, kuri iet to procesu no A līdz Z, tur, teiksim, maziņa, nu, tur respektīvi notiek nārsts, attīst tīkrus, pēc tam tur izaug vieni, tad tur pārliek tālāk, kamēr tur izveidojās, jā, tur ir kaut kāds tas dīķis, kur tad tur tiek laisti copaņi un... Jā. Ir, jā? Ir tādi, jā. Retums, bet ir pārstāt tie dīķi, kur ir audzētavas, un līdz ar to viņiem ir tas ķer un ēd variants, bet viņi uztaisa tagad jau mūsdienās vienu dīķi, teiksim, priedes limbažos, berga dīķi, ānē, tur... Viņiem ir viens lielais dīķis, kurā brauc taisa sacensības jau. Brauc un sacenšās, jo tur ir ļoti liels karpis tieši tāpat. Viņi viņas nepārdod tagad projām, kā viņi tā kādreiz darīja citiem, bet viņi izdomā, bet tas ir mūsu biznes. Mēs varam viņus dot savā dīķī ķert un vēl pa to naudu paņemt. Ok. Labi, pieņemsim, pasaka kaut kādu, nu, nezinu, top 5 dīķi, kur, teiksim, cilvēki skatās, grib pamēģināt noķert karpi. Kur viņam braukt, nu, kad nevajag tur mačus, nevajag tur milzīgas karpus, bet, nu, teiksim, vienkārši tā aizbraukt ar ģimeni, nu, nezinu, varbūt ir kaut kāds namiņš, kur pasēdēt, nu, kaut kāds ir tev tāds, nu, top 5, ko tu varētu? Ieeji mājaslapā ngt.latvija.lv vai ieraksti karpu makšķervietas Latvijā, un tur parādīsies, mums ir ielikt iekšā speciāla karta, kurā ir pilnīgi visas makšķervietas. Ah, ok. Un tur ir arī kaut kādas savvaļas vietas, kur var braukt pieminētas, kur arī karpu var noķert. Bet ja man būtu jāsaka, tad upes ciemā vienmēr var aizbraukt. Tur ir kalns puļu dīķi, berga dīķi, tie paši pieminēti, jā, nē. Tad ir priedes, limbažos, mēs tur rīkojam mačus. Un Baļots ezers
kurā tagad rīko Latvijas čempionātus, tur ir reizes, ka tie tu 40 karpes nenoķer pa dienu, tev ir bijis liktas open. Iedomājies, 40 karpes noķer pa dienu. Tad kā tu var atsportoties? Tev divu nedēļas negribas vairāk viņus ķert. Nu. Jā, labi. Bet nu, pieņemsim, tu pat pieminēji baļot un 40 karpes dienā. Nu, ja es aizbraukšu feederī, tad tu pasēdē, tas arī noķeršu? Viss iespējas, jā. Pabaro viņu tikai kārtīgi, viņi atnāk līdz tevi. Un šitais īstenā jautājums, ko es tev gribēju prasīt, jo arī tajā dīķī, kur mums tagad bija, bija sektors mums pretī, kur sēdēja dāmas, Liem Fishing Team. Viņi tur saķēra tik vaiprātīgā pārsvarā tās zivis. Toreiz teica, ka tā ir veiksmīga sektora izvēle. Nu, loterija, kas ir sektora tajā izlozē. Kā ir, kāpēc tieši tur viņas bija, un, teiksim, blakus, viņām tieši blakus sektori, tie sektori jau tur nebija pusi kilometru gari, kāpēc blakus sektoros viņas neķērās? Jo tur, ja tu saki, iebarot kārtīgi pabaro, lai viņi atnāk, nu viņi taču arī tur nebija ar pirmo reizi uz copi un noteikti, ka baroja. Tā bija nedaudz slikta plānošana no mūsu puses, kad mēs uzstījām, ka tur zīves nebūs. Jo treniņos, kad mēs braucām uz turēriem un testējām to vietu, tur zīves neķērās. Tad mēs uzlikām sektoru blakus, ķēra blakus, sektoru vidus neķērās. Jā. Un šoreiz, tāpēc, ka tās zīves nāca no sāniem, šoreiz viņas visas bija sastājušās vidū un netika projām, jo viņas bija nobuķētas ap karpu kārtiem. Tā kā. Un līdz ar to viņas tur bija palikušas un viņas vairs netika projām un viņas varēja vilkt viņas sev klāt ar to barību, jo tur dziļāk bija bedre un tad viņas arī ķērās. Nu, tas šoreiz bija labs sektors un, protams, arī veiksmīgi boils, stratēģijas izvēle un viņi atrada to mazo grāvīti, kas tur bija, kurā vajadzēja mest iekšā. Tiksim, iedomājies tevi šitā te grāvi ezerā un tās karpes ir tikai pa grāviem un tu esi X vietā, tieši pa vidu, vislielākajā karpu ceļā. Un tu viņu atrodi vēl, tas arī ir jāmāk, ko mūsu meitenes lieliski pierādīja Anglijā pasaules čempionātā. Viņas atrada katru mazāko kriksītu, kuram piesieties un tur arī viņas ķēra tās zīves. Tas ir arī jāmāk. Tad principā nav tā, ka tā karpa ir sūciņi, kas vazājās pa visurieni, bet viņām arī ir savi ceļi un savs šitais. Protams, ja viņai visu dienu nav ko ēst vai nedēļu nav ko ēst, tad viņā sāks meklēt citas vietas, kur viņi var paēst. Tāpēc arī tie fīderis noķer pārsā 2-3 zīves. Karpinieks, kas met 100 metrus, noķer 20-30 zīves. Jā. Ok, labi. Domāju, ka pa karpām būsim tikuši apmēram kaut kādā skaidrā, jebkurā gadījumā. Gadam pietiks. Jā, šim gadam pietiks, bet jebkurā gadījumā cilvēks var noteikti saukt, tad šajien tu esi pārsvarā pats uz vietas, jā, ja ne pats, tad ir... Ja es nemačojos kaut kur, tad es esmu uz vietas, jā, šogad karpās mums vēl plānot vienu sezonas noslēgu maču, kur es vēl nepateikšu, tas ir jautājums atklāt. Būs viena bērnu svētki, tas ir, ko mēs katru gadu rīkojam, kur bērni atbrauc ar pudiņu makšķeriem, fīderiem, apstājās apkārt dīķim un 4 stundas mēģina pievarēt karpu. Un tad, kad kādam tas izdodas, tad tie ir visi bērni uzreiz skrien apkārt, aplaudē ceļgaisā to bērnu. Tāpēc tie ir bērnu makšķerēši svēt. Tie arī būs tā kā turiet roku uz pulsa ziņos. Ok, jā. Tad dod arī mums ziņu, pašairosim tālāk. Un bet, jā, par mačošanos, bet, jā, jebkurā gadījumā, ja tu te neesi, tad te ir cilvēki, kas no karpām zina visu. Jā. Kad droši atbrauks ieteiks. Matīs no NGT Tīģeri iekstiņiem, Ričards no NGT Dudībaits un bieži vien te ir klienti citi, kuri vienkārši... Mūsu klienti ir kā ģimene. Ja tu ienāks iekšā un es tā esmu, tad kāds cits klients paņems manu to artavu un vienkārši to cilvēku paņems, izvadās apkārt, parādīs, ko viņam vajag, jo visi apmēram saprot. Nu, super, jā. Redziet, nāciet šeit. Tev ir ne tikai karpu lieta šeit, un tā ir otra lieta, ko es gribēju parunāt. Tu startē Latvijas čempionātā street fishingā un arī BAM tajā līgā, ja, šogad? Jā, biedrības un makšķeru street fishing līgā. Jā. Kāda panākuma tikko tev bija posms street fishingā, kas tas bija Liepāja, ne? Jelgava, jā. Un arī tur forši panākumi. Ja neskaita karstuma dūrienu, tad jā. Jā, karstuma dūriens mums te vakar viss labi. Piemeklēju arī bērnu čempionātā, kas bija no laivām spinningošana. Jā. Nu, man arī bija izaicinājums izturēt laivā. Es pieļauju, ka no krasta copēja kaut kādā aizvējā, tur vispār bija kaut kāds kosmos. Bet kāds jums tur šogad ir formāts? Jo es saprotu atšķirās no tās BAM līgas, jo tur ir, man liekas, ķer visu. Visu, nē, top 3 zīves, tā kā tās līdaka, zandarts, asers. Jā, bet BAMā tur ir atšķirība, ja? BAMā ir līdaka, zandarts, asers, pieturās pie pagājušo gadu Latvijas čempionāta noteikumiem 5 km rādījus konkrētā pilsētā, un tu vari iet, tur ķert tās zīves, 30 gabalus tu noķer, un tad lielākas 30 iet ieskaitē.
Nu, protams, pirmajos divos posmos 9.30 zivs nenoķēra, jo tas bija bišķi sarežģīti. Tas bija Jūrmalā un Jelgavā. Bija arī nu, tādi skarbi laikapstākļi un ļoti daudz cilvēku. Bet Rīgā tur jau pietuvojās cilvēku un daži pat noķēra 30 zivs. Un, un strītā čempionātā tur iet ieskaitē arī vēl kaut kādas... Bonus zivis tur uztaisīts pēc pasaules čempionāta nolikuma. Tu makšķirē 2 dienas pa 5 stundām komandās. Tev vēl vajag papildus tiesnesku iedot citai komandai, tāpēc arī tur tā atsaucība nav tik liela, jo tev nenormāli sarežģīt noteikumi. Jā. Bet nu, tas ir, lai tu būtu gatavs, ja braukt uz pasauli tieši tā pat startēt. Skaita 5 asari, 3 zander, 2 līdeks un 3 bonus zivis. Un tad vakardien Jelgavā bija tā, kad vakar aizvakar visi cerēja uz zander tiem līdekām, asaris otrajā plānā, bonus zivs, ja būs, tad būs. Jā. Realitātē zanders neķerās, līdek neķerās. Pēc pirmajām cik stundām? Pirms 3 stundām nu, viena līdaka noķer pa visiem tabulām. Mēs sapratām pirmajā stundā, ka līdaka nebūs, asaru pielasījām, un tad mums palika visas atlikušās stundas, lai noķertu bonus zivis, kas ir Jelgavā šī tik liela sapaliņa. Oi! 10 centimetrīgs sapaliņš izšķir to, vai tu esi piedzistāli vai nē. Un tad sanāk, ka pirmajā dienā komandas, kas pievarēja tos 3 sapaliņus, tie arī bija to paušu galā. Mēs tikām ar viņiem galā. Mums pēdējās jūs bija ķīsis 8 cm, ne 10 cm. A, arī bet tas mēs, arī skaitās. Jā, mēs šitajā ziemas copas variantā izravējām ķīsi no krasta kants. Un tas ir šausmīgi smagi, ka tu visu laiku rausti. Bet tas jau ir kaut kādas mormiškas tad bez mazā, jā? Mormiškas ar mākslīgajiem motilīšiem, tārpiņiem, jā, tu tur pie maliņas rausti, ej kaut kādus kilometrus centos un meklē, kur tās zivs varētu būt apstājusies. Un arī vakardien, ja aizvakar tas vēl bija vieglāk, tad vakardien man tās bija 4 stundas no 5, es pavadīju raustot mormišku Jelgavas krastos 33 grādu temperatūrā. Tādu maziņu visu laiku un vienkārši tā, kad vēnas piežās ārā un tu nevar izturēt vairāk un gribas lamāties un kliekt. Un tad, kad tu viņu noķer un cel no ūdens, viņš norojas un iekrīt atpakaļ ūdeni. Vai tā, ka tu noķer 5 ruduļus pēc kārtas, kas neiet ieskaitē, vai 3 vīķus, kas neiet ieskaitē. A, kāpēc tās zīves neiet ieskaitē? Viņas neskaitās plēsīgās zīves, arī breksi noķer. Tā kā tas arī negāja ieskaitē. Skaitās konkrētas zīves, tev vajag sapalu vai meža vimbu vai samu. Un pēdējā pusē... ķīsis skaitās? Ķīsis skaitās plēsīgās zīves. Pēdējā pusstundā vakardien pieteicās divas šitās te sapaliņi. Jā. 12 un 8 centimetri. 8 centimetrīgs sapaliņš. Un tas arī izšķir, ka mēs palikām posmā dalītā trešajā vietā. Beigās pēc rezultāta apkopošanas mums iedeva 4. Nu, lielākā zivs tur mērogošanās. Bet nu, mēs dabojām labus punktus kopvērtējumam, kas ir galvenais, lai brauktu uz pasaules čempionātu. Bet klausies, par šitā pašu runājot, tev pašam liekas ok, kad nu, tā vietā, lai slīpētu prakses un ķertu kaut kādas lielākas tos pašus asaras vai meklētu līdegu zander, 4 stundas tu čakarējies ar mormišku mēģinot noķert ķīsi nu, vai 10 centimetrīgu sapaliņu. Tie, kas mēģināja noķert to līdegu vai zandartu lielāko vai asari, viņi tabulā palikais mums. Un tad tu pasaki, vai tas ir vai nav. Tā kā nē, es domāju, ne jau pēc stratēģijas, tur noteikti visi kārtībā. Nu, pēc noteikumiem bija tā, ka tev jāķer ir tas bonusiņš, kas noteikti varētu būt vieglāk izdarījams par to pašu līdaku vai zandaru. Tas par to vispār nav šaubu, bet kā ir pieņemsim, nu tīri tev, kā liekas, kā startējot tur no paša nolikuma pozīcijas, vai tas ir pareizi vai ne. Es saprotu, ka pasaulē tā ir, bet nu... ja tu aizbrauc uz pasauli, uz Itāliju, Mantovu šogad, kur notiksies pasaules čempionāts, un tev ir jāķer tieši tāds pats formāts un 3 bonus zivs. Tas 3 bonus zivs visdrīzāk būs tas pats sapals vai meža vimba vai forele. Un tev jāiemācās ķert tās bonus zivs. Un ja tev viņi būs jāiet jāravē pa to krastu, tieši tāpat kā mēs šeit to darījām Ormiškingā, un neviens cits valsts to nemācēs, Nīderlanda saviem milzīgiem kanāliem nezinās, kas tās pa zivīm vispār ir. Tas gan jā. Un Bēģija un tā tālāk Francija. Un mēs to mācēsim darīt. Pasties, cik mums ir top 3 komandas, kas bija šajā posmā, top 4, visas noķēra sapaliņas, kas bija tas izšķirošais. Un tas arī bija. Jā. Un mormiškas tas ir, nu, cik tā kā ziemas reāli mormiškas, jeb, nu, vismaz kaut kā 3 grami ir. Pateiksim, pēc nākošajā gadā pēc pasaules čempionāta. Tas ir pirms noslēpuma, kuras varbūt atklētu kaut kādai citai komandai, bet baigi ir viņam nedalies, jo es noteikti varu pateikt, ka ir cilvēki, kas to dara labāk, kas to dara sliktāk, un tad esam mēs kaut kur pa vidu. Okay. Mēs to darījām pirmo reizi, un mēs darām to parasti smagākām mormiškām lielākos dziļumos, meklējam asaru lielāku, vai arī mēģinam sakasīt tur, kur viņš nav. Bet šoreiz tas ir, tu to dari 5 cm dziļumā starp lēpenēm, un tev ir jāmētā bez mazliet tā kā mušiņa makšķere.
šitādi visu laiku ej un siti to mormišku pa ūdeni, tā kā mušiņa apmēram, tev jālastās, jūs ir tā kā pavisam citu pasauli, un tāpēc es saku, tad, kad tu ieraugi zivju variņu, tu uzmet 2 cm pa labi un ierai lēpenē, un lai tu izraugi to morišu, tev jābrien ūdeni jāizbiedē visas tās zivis, kuras tu pusstundu meklē. Tad tev noraujās nervs, un tu sāki lamāties pilnā valstītā krastā. Jā. Nē, nu labi, jā. Bet īstenībā, starp citu, arī es biju aizbraucis tur uz to BAM līgas posmu, kas bija Jūrmalā. Jā. Tur uzvarēja, man liekas, tā sieviete ukrainieta. Viņa palika trešajā vietā. Vai trešajā, nu es tur neatceros. Tieši aiz mani. Jā, bet viņa nu, bija Aužgalā. Jā. Un es, nu, tur patās, kur es tur mētāju kaut ko, tur viņa man bija blakus, var teikt, visu laiku. Jā, viņa ar to arī nodarbojās. Un viņa reāli tikai ar to arī nodarbojās. Sīkas, mazas mormiškas uz āķa, tur viens motilītis. Nu, es to visu skatījos, un godu vārds nervi neturēt. Redzi, tas ir firmas noslēpums, un es prasīju viņas trenerim, kā to dara, un viņš man joprojām atspār nav atbildējis, jo tas ir firmas noslēpums. Nācās pašiem to kost vaļā. Un mēs to esam atkoduši, mēs tagad to mākam, varējām arī palielināt asari, iedomājies, tev asars jāpalieliņ, ķerot sapaliņus ir pat krastā. Jā. Un tajā šitajā dziļumā ir asari, kas ir iet ieskaitē, un viņi ir 17-18 cm. Jā. Tā kā. Nē, nu, okay, nu ko? Sports ir sports. Sports ir Nākošais sports, posms ir Rīgā, tur ir bonus zivis arī ieskaitē, un es neticu, ka kāds iesķert sam, visi iesmeklēt sapaliņu, kur var noķert. Domā, ka tur Rīgā arī sapaliņi? Dzīvosim, redzēsim. Noslēpumu paliek noslēpumu. Vai ne? Nē, es domāju, ka tās mazās mežanītes... A, Kazaraks ir plēsoņi? Man liekas, ka neskaitās, ne. Skaitās. Grunduls, jūras grunduls. Ej noķer jūras grunduls. Tas tie... Aizsnā tas ir īzī, man liekas, diezgan izdarāms, jo viņi ir baigi daudz. Tu man parādīsi, kur labi. Es izdarīšu. Protams, ies viss tagad meklēs to mežanu, mežanas sitiens. Kā tev ir 4 kāti? Viens uz līdakām, viens uz asariem, viens uz bormiškingu. Un viens uz to meža vimbu. Tajā brīdī, kad ir sitiens ar asti, viss kāds sārā no ūdens, uzliec to voblerīt vai rotiņu un met pa to meža vimbu. Varbūt būs, varbūt nebūs. Nu jā, tur var izšaut veiksmi. Bet es īstenā nezinu, es šito uz tiem plunkšķiem esmu mētājis no laivām, nu nezinu, simtiem reižu. Nekad man nav viņu paņēmusi. Treniņos dabūju vienu. Ā, jā? Jā. Atvadā. Bija plunkšs, un es uzmetu atvedu virsu un dabūju mežvību. Jo man vienīgās, kas ir trāpījušās, ir vai asaras uz mazo tvičiņu ķerot, vai vispār ķerot līdeku uz to pašu basaru viņu paņēm. Nu, lēpenēs iekšā, kas vispār... Tad, kad tu divas nedēļas pavadi konkrētajā vidē, tu izklāp katru stūrīti, mums arī, teiksim, asara vieta bija tāda, kur citi, nu, citi gāja skrāpēja to asaru. Mēs aizgājām uz asaru vietu, kur mēs zinām, mēs dabūsim 5 asaras un iesim tālāk. Tā arī bija. Tu atrodi vienkārši, kur viņš ir koncentrētā veidā tā zīves. Līdaku, tu trenējies bez āķiem, divas nedēļas iepriekš, jo tu met pa tām vietām, tur, kur tev ir cope, uzliec lielu X, tur vairs neatgriezies, visiem saka, ka tev līdeks neķērās un atgriezies tajā vietā mačos un cer, ka viņi vēl tur sēdēs. Tad gan uzliec asāko āķi. Jā. Nu neko, tad droši vien jāsaka, paldies par sarunu. Paskatīsimies, kas tev ir veikalā, jo es zinu to, ka tu esi ievilcis ne tikai kartu lietas, bet tev ir arī priekš plēsoņiem šis simts. Jā, mēs gribam būt unikāli un mēs mēģinām nekopēt citus. Protams, mums ir Keitiči un Shimano un Daivas un Varivas un tas viss, bet šitie mazie bebīši, ar kuriem tagad BAM līgā visi rulē, asars ārā. Jā. Un lielākie viņi brāļi piestrādā. Tas ir Monkey Lures no Ukrainas, ja? Nē, Monkey Lures ir no Vācijas. Ā, Monkey Lures no Vācijas, jā. Bet kas bija no Ukrainas? Ukrainas ir vists, tāda firma vists, viņam ir ļoti mīksts gumijs, līdzīgs kā Keitiči. Tā kā Monkey Lure mēs sākām tad, kad ieraudzījām, kad Zander Pro mūsējos ar šīm te gumijām uzvarēja un tika uz to Zander Pro atlas. Jā, es jau skatījos, tur jau ir arī tāda priekš pelāģijas, nu ar to mēs droši vien veiklu apspīsimies sīkāk, bet... Chili cheese. Chili cheese, jā. Jā, lielās līdeks un Zander Pano copē, kas ir tagad populāri palikusi. Tu jau arī ar Pano pats copē, es jau izprovēju šitos. Ir ķertas zivis, jā. Ir, jā. Ir, jā. Tas, protams, ir atkarīgs no zivs un no laikapstākļiem gada laika krāsas. Šausmīgi izprovocē zivis. Bet ko es varu pateikt? Vai nu viņi paņems uzreiz, vai pusceļā, ja tu atvilks uz laivai, tad viņi vairāk teņems, jo gumija beidz spēlē. Sastāvēt kājas beidz aizmugurē spēlē. Viņai ir tas, kas taisa to. Jā, jā, jā.
Skaidrs. Labi. Jāsakas tev karpās veiksmi organizēšanā mačos, un tad jau vēl ir, kas mums ir, Bams vēl ir palicis divi posmi, kurā Bams, būs... viens Latvijas čempionāts un jā. Kaut kādi tad mikromači jau. Mikromači, un tad jau uz pasauli jābrauc. Ceram. Jā. Jāsakas. Davai. Čau.